Sveicināti ļaudis visā Latvijā. Kārtības rullis jūsu rīcībā. Laimīgi jums jauno gadu, veiksmi. 2026. gads ir sācies. Kā tas turpināsies? Mēs te smējāmies pirms raidījuma, bet smiesimies arī raidījuma laikā. Šodienas tēma - Saeimas vēlēšana gads. Kā tad piecelt vēlētāju no divāna? Par to arī parunāsim šodien eksperta lomā. Filips Rajevskis, politologs, sabiedrisko attiecību aģentūras Mediju tilts līdzdibinātājs. Sveiks, Filip! Sveiki! Juris Liepnieks, politisko procesu apskatnieks, rakstnieks. Sveiks, Juļ! Laimīgi jaunā gadu visiem! Gats Krūmiņš, Vidzemes augstskolas vadošais pētnieks, vēsturnieks, doktors. Sveiks, Gati! Labvakar! Un Arnis Kaktiņš, sociologs, tirgus un sabiedriskās domas pētījuma centrs SKDS direktors. Sveiks! Labvakar! Sākam ar to, ko ir pasniegusi mums Amerika. Drīzāk varētu teikt tā, mēs pirms kļūstam par ANO drošības padomas locekli, un pēc tam Trumps paskarās, ko latvieši var šajā sakarā paveikt. Venecuēla. Tas visu gadu garumā paliks kā noteikti viens atskaites punkts, bet tā kā mazliet pavirpojam šo apstākļu, paturot prātā tas, ko es teicu. Latvija jau ir paziņojusi, ka Latvijas pārstāvi paziņojuši, ka Latvija turpinās cieši uzraudzīt situāciju Venecuēlā. Jā, tāpat kā mēs. Un jebkuros apstākļos, kāpēc jūs smējaties par to? Ja? Un jebkuros apstākļos ir jāievēro starptautiskās tiesības ārkārtīgi dziļi.